Re, viss ēters ir te! Bet deputāti, kuriem 15. novembrī vēl nebūs certifikāta, domes darbā piedalīties nedrīkstēs. Ne klātienē, ne arī attālināti. Tā šodien paziņoja Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Artūrs Toms Plešs. Kā ministrs paziņoja vērtē pašvaldību pārstāvi par to Ģirts Svirbulis. Lai nostiprinātu ministru kabineta rīkojumā iekļautās prasības, ministrs Plešs lūdz Saeimu topošajā likumā, kas paredz obligātu vakcināciju parlamenta deputātiem, iekļaut arī pašvaldību deputātus. Par to, lai deputāti bez certifikātiem netiktu pielaisti domes sēdēm, atbildīgs būšot pašvaldības priekšsēdētājs. Pašvaldības deputāta status neatbrīvo no pienākuma vakcinēties. Deputāti nestāv pāri likumam, pāri ārkārtas situācijas rīkojumam, un arī viņiem pilnā mērā šis ir jāpilda. Un vēl jo vairāk tas ir jāpilda arī no tāda ētiskās morāles principiem, ir jārāda piemērs sabiedrībai. Atsevišķi domju priekšsēdētāja telefona sarunās gan pauda neizpratni, kādēļ nevakcinēti deputāti nedrīkst piedalīties pašvaldības darbā attālināti. Taču kopumā pašvaldību deputātu vakcinēšanās ir viena no tām retajām reizēm, kad Latvijas pašvaldības savienība pilnībā pievienojusies reģionālās attīstības ministrijas nostājai. Latvijas pašvaldības savienība iestājas par to, ka ikvienam ir jābūt atbildīgam pret saviem līdzcilvēkiem un ir jāvakcinējas, jo tas ir viens no veidiem, kā mazināt vīrusu izplatību. Pēdējo divu nedēļu laikā vakcinācijas temps nevakcināto pašvaldību deputātu vidū audzis par gandrīz 40%. Ministrs Plešs aicina vēl neizlēmušos domniekus apzināties situācijas nopietnību, savu līdzatbildību pret sabiedrību un vakcinēties. Ģirts Zvirbulis, Latvijas televīzija.